Na setir Maltas galvenā iela centrs, te arī atliekas ir no senās Romas karada romiešu laikiem. Tā ka mēs lēni iesim tā. Nu te, kā redzam, daži turisti atpūšas. Apspriež redzēto. Šeit kaut kas nozīmīgs, par ko man diemžēl nekādu ziņu nav. Pats Valeta šobrīd ir tā kā iežogots. Bet šeit ir viņa piemēra. Tāda ir arhitektūra, kā redzat, arī kaut kāds kultēka. Redzam valdības ēku. Visām regālijām. Bet varbūt tā nav valdības ēka. Paskatīsimies. Zirdziņš gaida, zirdziņš grib strādāt. Šeit slavenie baraka dārzi. Un arī goda sardze. Baraka dārzos, kā redzat, ir turisti, turisti un vēlreiz turisti, skolnieki. Un arī tādi kā pieminekļi. Ievērojamiem. Darbiniekiem. Un šeit kaut kur ir jābūt. Ā, raugi, te viņš arī ir. Čerčils. Kaut kāds jocīgs. Nu, te arī. Te mēs nonākam. Raugi ar Einsteinam ir. Sava plāksne. Pilsēta ir no zeltenīga šūnakmeņa. Pašlaik viņš ir no viņa būvniecība ir aizliegta. Visi izmanto cementu maisījumus. Te ir izeja uz jūru. Pretī ir Sant'Angelo
forts, kas ilgstoši noturēja turku uzbrukumu. Tātad vēlreiz atkārtoju, pretīm ir Santa Angelo forts, kas 3 mēnešus turējās pret Turkiem. 1565. gadā. Te mēs redzam Lielgabals, kas regulāja katru dienu, izšauj tā kā savūt. Tātad es te sāku stāstīt par to izēju jūrā. Tad te bija 40 kaut kādā gadā Borgese bija ar saviem nirējiem mēģināja iekļūt šeit iekšā, vai varētu pazīt Angļus, bet viņi spēja tik vien kā uzspridzināt tiltu, kas tur ir. Viss viņas iznīcināja. Nu, tur kaut kādi cilvēki palika, tā skaitā Borgese. Kā redzat, te ir tiešām te ir lieliska vieta, kur kuru varētu izmantot kā ostām, un tur arī stāv, redziet, miljonāri jahts, gatavs braukt kaut kur ārā, un tur katru no šiem te tādiem izvīdījiem ir kaut kāds tā kā apdzīvots vietas nosaukums. Nu, tur mēs redzam, redz, ka tie var ar liftu braukāt augšā lejā, jo tur lejā, redzat, ir osta, Grand Harbor saucās, bet situācija tāda, ka es pašlaik neredzu nevienu turistu kuģi. Nu, un te ir zemāk vecie nocietinājumi, un te mēs redzam, ka visa šitā te malta ir viens šūnekmeņa tā kā veidojums šūnekmeņa masīvs. Nu labi, šoreiz pietiks.